Re, viss ēters ir te! Jūra krāts un vēji pūš, priekos bēdās, paiet mūš. Jā, zinām, tiesa svētkos par bēdām viss cenšas aizmirst. Un noteikti arī rīt, kad Engurē ne tikai daudz viet, kā mēs esam teikuši, bet, nu, protams, arī Engurē risināsies jūras svētki. Prieks noteikti būs pāri visam un priekšplānā. Engures jūras svētki iecerēti visai vērienīgi šogad. Jā, un tos papildinās arī Deju festivāls Soļi smiltīs, un tūlīt vairāk uzzināsim, sazinoties ar Engures pagasta pārvaldes vadītāju Kristīnu Reginsku un engurnieci Baibu Dorni, arī vidējās paudzes deju kolektīvs. Jadals mums pievienosies attālināt šodien. Un skatu un laivā, labrīt! Jau labrīt! Tiešām, labrīt! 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 Sveitiens! Labrīt visiem no Engures saulainās! Esam čurīt vienā laivā kopā ar pasākumā visiem vaininiekiem, ar zvejniekiem, kapteiņiem un, protams, mūsu Jadvalu, kas ir atvedis mūsu Soļi smiltīs deju festivālu šoreiz uz Enguri. Jā, mēs mums labi. Jā, dzirdām visu dziesmā ar dzirdējām. Es tieši iedomājos, kā tas ir būt vienā laivā ar dejotājiem un zūdens. Tas tā kā bīstam, viņam jau kājas cilājās, viņi var sašūpot, un tad tur brīnumi var sākties visādi. Mums labi kapteiņi un dejotāji paši arī ir superīgi zvejnieki. Tas ir svarīgi. Jā, nu mēs jūtam, ka jūs tiešām esat tādā ļoti labā starta gatavībā jau uz svētkiem. Kā jūs teiktu, kas ir tā izdošanās atslēga jūras svētkiem, cik svarīgi laikapstākļi, cik svarīgs cilvēku noskaņojums, cik svarīga arī programma, cik tad plaša vispār tā būs? Nu, pirmkārt jau paskatieties uz mums. Viss smaidīgi, laimīgi, saule mums spīd, vilnis arī nes mūs pa pareizajām notīm un galvenais jau ir tā komanda un tie mūsu iedzīvotāji, un mēs uzņemsim viesus visus no sirds. Jā, nu galvenais, es domāju, ka noteikti tā ir komanda, kas mums ir šoreiz brīnišķīga. Kristīna ir labi pastrādājuši savāku uz brīnišķīgu komandu. Tad mēs ar labām un sirsnīgām domām gribam izdanāt lietu smākoņus rītdienā paredzētos varbūt. Un ar smaidiem sirdīs gaidīsim visu Engurē un tiešām ceram, ka arī programma mūsējā viņiem patiks. Soļi smiltīs pāri visam. Šajā dienā šis koncerts, es ceru, iepriecinās ne tikai pašas dejotājs, bet arī apkārtējos visus mūsu viesus un skatītājus. Baiba, precizējies, soļi smiltīs, tas ir tāds vairāk apzīmētājs skaists, vai tiešām smiltīs arī tā dejošana notiks? Tāda seguma ir diezgan grūti, tie soļi laikam min. Vai tomēr ne? Jā, šis festivāls notiek 17. Reizi, un viņš ir noticis arī dažās pilsētās tiešām pludmalēs. Mums, par cik ir apvienots ar jūras svētkiem, tad mēs šoreiz dejosim tomēr mūsu stadionā. Un no tribīnēm arī labāks tas skats uz deju kolektīviem ir, ja? Bet Dace Kalēja, kas ir šo festivālu dibinājusi, ir tā iecerbījusi. Es tā sapratu, ka vairāk pludmalēs un apkārt piekrasts ciemos un pilsētās būt šiem dejotājiem un šim festivālam. Kādi vēl kopumā līkloši pasākuma gaitā paredzēti, teiksim, uz ko ciemiņiem jāgatavojas, kas varbūt pirmo reizi plāno doties uz jūras svētkiem? Nu, droši vien peldbiksēm, peldkostīmiem jābūt līdz kādas vēl atrakcijas, kas vēl notiks? Tātad labam garstāvokam pirmais mēs iesim no rīta fantastiskā svētku gājienā, kur jau ir pieteikšies vairākā tūkstots dalībnieki. Tad mūs izklādēs, protams, citi zēni, apvecēš, Jumprava, otra puse, Mairozīt, Krištapāne. Un, protams, arī mūsu kafejnīcās būs ballīts. Un, principā, Engurē klusās prieks visur. Līksme un prieks katrā ielā, katrā vietā. Gājiens, taču, protams, es zinu, īstos svētkos, dziesmu svētki arī bez gājiena, nekādi arī jūsu jūras svētki arī ar gājienu. Cik tad plašs un kādā maršrutā varbūt jārēķinās, ka arī būs ciet kaut kas. Ielas, kādas ceļi, nezinu, varbūt flēksiet visu šoseju tā laikā, par to varbūt jāpastāst. Šoseja, jā, patiešām tiks slēgt kādu brīdi, bet par to ir parūpējušies mūsu, teiksim, pašvaldības policija un palīdzēs nokļūt, lai nevienu nekur neaizkavētu. Visiem tiks parādīts apvedzējuši un iedotas pat kartas zīmes, kā var tikt cauri Engurē. Ja gribas tikt cauri Engurē. Jā, varbūt gribēs palikt. Jā, vienkārši jāpaliek. Es saprotu, ka ilgi plānot līdz pat vēlam vakaram. Labi, paldies jums par šo ieskatu, lai jums tiešām brīnišķīgi
brīnišķīgi izdodas svētki, pašiem noķert arī to svētku sajūtu, ne tikai darbos, kā parasti organizatoriem sanāk. Nu, tad varbūt vēl ar tādu īsu dziesmas noti varam arī atvadīties, ja jau tā satikāmies. Jā! Laša kundze bola, acis vaca, pilnā riklēsā, nu tikan būs dzelmē tracis, zutis būti precē braut, zutis būti hi-hi-hi, būti zuti ha-ha-ha. Jūra krās un vēji puš, priekos bēdās vajag puš, jūra krās un vēji puš, Priekos bērni, piekamūs! Angurējamies, Angurē! Paldies! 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 Visi Angurē! Tiekamies rīt! O, un arī pats kapte! Paskat, paldies! Paldies par priekšnesumu paldies. Un par rīta enerģiju arī no rīta panorāmas un mūsu skatītājiem. Lai tiešām viss ideāli saliekās, gan laikapstākļi, gan viss enerģētiskais fons un svētki izdodas. Paldies! Paldies jums! Paldies jums! Un tik tā.